Esiet sveicināti, labdien, visi Latvijas studenti! Mans sauc Mārcis Grigāls un tieši šajā laikā Rīgā snieg sniegs. Varbūt jūsu pusē spīd saule, bet tas ir tāpēc, ka jau 5. Gadu pēc kārtas norisinās mīlestības svētki. Un kāpēc, lai šajos svētkos mēs nedarītu labu viens otram un nenodot asins? To var izdarīt asins donoru dienā. Un vairāk informācijas iegūt mājaslapā www.mīlestībassvētki.lv vai arī jūsu augstskolā. Un starp citu, kā iesaka, ka 11. Februārī būs lieli svētki. Būsim kovā un priecāsimies par tiem. Vislab, man kaut kas jāuzmet. Re, kur cimdiņš, re? Paps, lai veicās. Čau!